labklājības pieaugums, ko ir ģenerējusi nu, globalizācija, nav par mazu novērtējums. Un mums ir jādomā par to, kā šo sistēmu uzlabot un attīstīt. Pat, ja tur ir laba peļņa, tad būtu jāpajautā, no kā viņa nāk un kāda ir riska pārvaldīšanas kultūra. Un tā domāšana izrādījās katastrofāli nepareizi. Ir vieta jauniem tirgus dalībniekiem, bet te ir jautājums par to, ar kādiem biznesa modeļiem šie jaunie tirgus dalībnieki nāk. Un dažkārt esam dzirdējis, ka mēs joprojām cīnāmies ar 2008. gada rēgiem. Mēs negribam nosaukt to, ko mēs redzējām 2008. Gadā par rēgiem, jo rēgi ir kaut kā tādi, kas rādās, bet kuru nav. Tā kā, teiksim... Labdien, sveicināti no biznesa centra Verde, Vorklanda telpām. Šis ir Finanšu nozares asociācijas podkāsts, Finanšu dialogs. Īsumā par būtiskāko param ap naudu. Un šīdienas epizode ir mazliet īpaša, jo viesos ir nevis kāds mūsu ārējais viesis no asociācijas, no kāda no biedriem, bet mūsu jaunais Finanšu nozares asociācijas valdes priekšētājs Uldis Cērbs. Sveiks! Sveiks! Un tādēļ man tāds arī gods un atbildība tevi izjautāt par galvenajiem tādiem politikas jautājumiem, par tavu līdzinējo pieredzi un redzējumu nākotnē. Un laikam tādēļ, kā parasti ar saviem viesiem, man pirmais jautājums vienmēr ir, pastāst par sevi mazliet tādā retrospektīvi. Kas ir tava pieredze finanšu sektorā, cik gara, ko tu esi darījis, jo daļa cilvēki tevi Latvijā ļoti labi pazīst, bet ir cilvēki, kuri varbūt jau jaunāki, kuri var tik labi neatcerās. Nu, man jāsaka, ka man ir palaimējies strādāt faktiski visos finanšu sektora segmentos, praktiski visos. Es esmu strādājis centrālā bankā pusgadu veidojot Finanšu un kapitāla tirgus komisiju Latvijā. Es esmu strādājis centrālā bankā, kam ir uzraudzības funkcijas apvienotos Arābu Emirātos gandrīz 7 gadus. Es esmu vadījis tātad Finanšu un kapitāla tirgus komisiju Latvijā, kas tajā laikā atbildēja par banku apdrošinātāju un vērtspapīra tirgus uzraudzību. Es esmu strādājis 9 gadus Zviedrijas Finanšu inspekcijā, kurā es esmu atbildējis par banku uzraudzību. Es esmu strādājis investīciju bankā, Eiropas investīciju bankā, kas ir attīstības banka un darbojās tā skaitā arī kreditējot projektus Latvijā. Es esmu darbojies starptautisko standartu organizācijās, kas pieņem un apstiprina starptautisko standartus, kas ir saistošas bankām un citiem finanšu tirgus dalībniekiem tādos kā Bāzeles komitejā un Finanšu stabilitātes padomē Financial Stability Board. Man jāsaka vienīgais, ko es nu, tā īsti neesmu darījis, es neesmu strādājis bankā. Ok, ne tā diezgan garš pieredzes saraksts, teiktu, tur 30 gadi kaut kur apmēram vismaz. Nu jā, es arī, es sāku faktiski savu finanšu karjeru vadot to, kas tagad ir Nasdaq sastāvdaļā esošā fondu birža un Latvijas centrālais depozitārijas, kuri padomēs atrados, tā kā man ir arī pieredze finanšu infrastruktūrā, un man jāsaka, jā, ka man ka faktiski ir pagājusi visa mana profesionālā karjera lielā mērā, tātad saistībā ar finanšu tirgiem, vai nu kā tirgus dalībniekam, vai nu kā uzraugam, vai nu kā tātad, standartus nosakošajā organizācijā esošā dalībniekam. Un iznāca iepazīties tātad šo iepazīties ar šo tirgu Latvijā, Eiropā, pasaulē, var teikt, no dažādiem un dažādiem aspektiem. Un tagad man ir, var teikt, pagodinājums vadīt finanšu industriju pārstāvošo nozares asociāciju. Ļoti labi, man liekas, tas ir mūsu podkastā šodien kā fokuss ir vajadzīgs paskatīties mazliet nevis no dīķa, lai ka Latvijas dīķa uz āru, bet no ārpuses uz Latviju un kopumā vispār uz pasauli. Jo mums, man liekas, Latvijai bieži vien pietrūkst tā pasaules skata, tieši tas, varbūt, ko tu vari pienest šajā gadījumā, ņemot vairāk gan Skandināviju, gan Eiropas investīciju banku, gan tuvu austrumu tirgus, ja no tavas šādas, nu, dažādas geogrāfiskās arī un garās pieredzes, ko tu teiktu, kas šobrīd tādā banku un finanšu industrijas tādā pasaulē, kas ir tādi trendīgākie temati šobrīd, par ko, nu kā trīs, līdz trīs tematiem, kas šobrīd vispār ir apritē, par ko pamatā diskutē, kas ir tie top jautājumi, kas ir banku industrijai vai finanšu industrijai plašāk svarīgākie? Nu, ir vieglāk atbildēt, kas ir 10 svarīgākie jautājumi, nekā kas ir tad trīs svarīgākie jautājumi, bet es mēģināšu varbūt iezīmēt
viņus tādā augošā secībā. Pirmais jautājums ir par to, par pašu finanšu industrijas būtību, kas ir finanšu industrija un kas ir tie tirgus dalībnieki un tie biznesa modeļi, kuri nākotnē būs dzīvot spējīgi, jo notiek, teiksim, varētu teikt tādas ļoti būtiskas izmaiņas šajā vidē. Pirmā izmaiņa ir tāda, ka parādās pilnīgi jauni maksāšanas līdzekļi, tādi kā centrālo banku elektroniskās naudas, kuras tieši būs pieejamas patērētājiem, un faktiski ir pieejamas jau patērētājiem vairākās valstīs. Ir diezgan būtiskas izmaiņas biznesa modeļos dēļ tā, ka banku pakalpojumi kļūst digitalizēti, un tad, protams, ir pilnīgi loģiski, ka parādās šiem te pakalpojumiem milzīga konkurence no citiem, vai no jauna radītiem uzņēmumiem, vai no jau esošiem tehnoloģijas uzņēmumiem, kuri aktīvi ienāk šajā tirgū dažādos veidos, izmantojot dažādus biznesa modeļus. Tad, protams, kas ir ārkārtīgi būtiski, ir arī tas, ka dēļ šīs pārējas uz visām šīm elektroniskajām platformām un var teikt, teiksim, banku bez filiāles, kas ir jaunais, normālais modelis, ir ļoti svarīgi tādas lietas kā datu drošība, klienta aizsardzība tieši saistībā ar klienta datu drošību. Nu lūk, tie varbūt tā īsi, es nepieminēju diezgan daudzas citas lietas, kas izmainīs, teiksim, mākslīgais intelekts un ko tas nozīmē, teiksim, lielo datu apstrāde un kā to izmantot, lai varētu efektīvāk sniegt finanšu pakalpojumus, ir arī ļoti būtiski jautājumi, bet tajā pašā laikā es domāju, ka no finanšu tirgus viedokļa ļoti svarīgi arī neaizmirst to pašu pamatu, ka faktiski, tieksim, finanšu tirgu viena no būtiskajām funkcijām ir veikt šo te starpniecību starp naudas uzkrājējiem un aizņēmējiem, un ir lietas, kas joprojām neatkarīgi no šiem biznesa modeļiem paliks tādas pašas, un no tām varbūt pati svarīgākā gan Eiropai, gan Latvijai ir atbildīga kredīta riska pārvaldīšana. Tātad nodrošināt to, lai cilvēki, kuriem tiek aizdota nauda vai uzņēmumi, kuriem tiek aizdota nauda, arī šo naudu varētu atdot un lai tiktu izvērtēt viņu spēja atdot kredītus. Tas visai ekonomikai ir ļoti, ļoti svarīgi un tas paliks, kā var teikt, kā galvenais un svarīgākais faktors neatkarīgi no tā, kādas inovācijas un kādi jauni biznesa modeļi un kādi jauni tirgus dalībnieki un izaicinātāji šajā tirgu ienāks. Runāju par tie, tas runāju, jo principā tā, ka pēdējā varbūt arī Eiropas Savienības diskusijas, mēs redzam arī Bāzeles komitejas dažādi dokumenti, tieši fokusējas uz šo riska pārvaldību, viņa kļūst vien niansētāka, sarežģītāka, vairāk regulētāka, aizvien vairāk. Faktiski, un dažkārt esam dzirdējis, ka mēs joprojām cīnāmies ar 2008. Gada rēgiem, runāju tieši par kreditēšanu. It īpaši Eiropas Savienības līmenī, vai tas tev šķiet pārspīlēts? Nu, pirmkārt, jāsaka pāris lietas. Pirmkārt, mēs negribam nosaukt to, ko mēs redzējām 2008. Gadā par rēgiem, jo rēgi ir kaut kā tādi, kas rādās, bet kuru nav. Tā, teiksim, tas, kas notika, bija globālā finanšu krīze, viņa bija reāla, viņa skāra miljoniem cilvēku. Un šī finanšu krīze atklāja to, ka eksistē būtiskas nepilnības regulējumā tam, kā tiek tādas prasības tiek izvirzītas bankām, cik daudz viņām ir jātur kapitāli, kā viņām ir jāpārvalda likviditāte, kā viņām ir jāpārvalda riski, kā viņām ir jānodrošina sava vadošā personāla un cilvēku, kur uzņemās riskus atalgojums, uz kādiem principiem tam ir jābalstās, kādā veidā ir jāagregē dati un jāvāc riska informācija un tā tālāk un tā joprojām. Tā kā tā var teikt, ka šī krīze bija reāla. No viņas, es domāju, visi, kas ir nodarbojušies gan ar banku biznesu, gan ar uzraudzību, gan ar centrālās bankās strādājuši, ir daudz ko mācījušies. Viena no tām daudzajām mācībām ir tāda, ka ir pilnībā, var teikt, es gribētu teikt, uzlabots jauns banku regulējums,
kurš faktiski, kura galvenais mēķis ir nodrošināt, kad nākamās finanšu krīzes iespējamība tiek samazināta, un tad, kad šī krīze notiks, jo kapitālisma ekonomika attīstās cikliski, tad iespējas tikt ar šo krīzi galā būs daudz vienkāršākas, un par to nebūs tik lielā mērā jāmaksā nodokļu maksātājiem. Tā kā jāsaka tā, ka tas, kas to mēs varbūt tagad saucam par Bāzeli 3, šo regulāciju paketi, kas tika pieņemta tad Bāzeles komitejā, ko man bija tas gods piedalīties viņas izstrādē, un kas tagad ir praktiski lielā mērā iestrādāta Eiropas Savienības likumdošanā, tātad dažādu direktīvu un tieši saistošu normatīvu formā, tātad šī te pakete nodrošina to, ka bankas ir stabilākas, viņām ir vajadzīgs vairāk kapitāla, viņām ir vajadzīgs labāks kvalitātes kapitāls, tie iekšējā riska modeļi, uz kuru pamata balstās, tātad kapitāla pietiekamības aprēķins ir robustāki, viņiem ir dažāda veida, varētu teikt, iestrādātas garantijas, lai viņus nevarētu tātad ļaunprātīgi izmantot. Un. Tad īsā var sakot, ka katram kredītam, ko banka izsniedz griba no kredīta veida, saņēmēja un vēl dažādiem faktoriem banka ir jātur kapitālā kaut kādas rezerves, un jautājums, kā viņas cik precīzi aprēķināt, vai tas ir kaut kāds iekšējais modelis, vai tas ir kaut kur ārēji regulētāks, vai ne pēc būtības, jo katrs kredīts ir kaut kā jāņem vērā, ka viņam ir kaut kāds svērtais risks, kas ir jātur kapitālā. Nu jā, tad viņš nav jātur rezervēs, viņš ir jātur kapitālā, tad bankām tāpat kā jebkuram citam uzņēmumam ir kapitāls, un tas kapitāla lielums, kas bankā ir jātur, ir atkarīgs no tā, kādu risku banka uzņemās. Un šo risku vai nu var mērīt balstoties uz standartizētām, tātad var teikt tabuliņām un formulām, vai banka var aprēķināt tātad šo te risku balstoties uz iekšējiem modeļiem, kurus arī apstiprina uzraudzības iestādes un kuriem ir daudzi un ļoti dažādi un ļoti komplicēti noteikumi. Un Latvijā ir lielas bankas, kas šo kapitālu aprēķina balstoties uz iekšējiem modeļiem, un ir bankas, kas arī aprēķina tad šo kapitālu balstoties uz standartizētiem modeļiem. Un dažkārt var gadīties, protams, ka ekonomikās, kurās risks ir zemes, ka tie standartizētie modeļi ir tā kā piemēroti, nu var teikt, visiem, un viņi ir pietiekami konservatīvi. Savukārt, ja banka var pierādīt, ka viņas kredīta risku pārvaldīšana ir labāka nekā vidējā, un ka viņiem klientiem ir zemāks riska līmenis, viņi līdz ar to var turēt arī mazāk kapitālu, bet, protams, kad arī tam ir savi ierobežojumi, jo bez kapitāla, lūk, tevis pieminētās, varētu teikt, uz riskiem bāzētās kapitāla prasības ir arī papildus kapitāla prasība, kas tikai vienīgi ņem vērā bankas lielumu, var teikt, tas saucās tātad sviras rādītājs vai angliski leverage ratio, un viņam nav nekāda sakara ar bankas kredītu tātad riskantumu, viņš vienkārši tikai pamatojas uz bankas bilances lielumu, vienkāršot runājot. Tagad šo diskusiju nofokusēt ļoti praktiskā gaismā, nolaižot uz patērētāju vai uz uzņēmumu līmeni. Atkal ir pa laikam uzliesmu diskusija fiksētās likmes vai mainīgās likmes, jo tas arī ir svarīgi, kādas ir bankas risks, kā banka iegūst finansējumu un kā patērētājs vai klients maksā. Ja tu skaties no tādas pasaules pieejas vai diskusijas, tur Skandināvijā, Baltijā, vēl kaut kur, fiksētais pret mainīgo likmi šī arī tavā piemērot arī kredītriska un arī patrētā interešu kontekstā, vai tev ir kāds skatījums uz šo modeli? Nu, manā bijušajā darba vietā Zviedrijas Finanšu inspekcijā komunikācija bija ļoti skaidra, ka faktiski no patērētāja viedokļa patērētiem ir izdevīgāk ilgtermiņā mainīgā likmi, tīpaši tad, ja viņam kredīts uz ilgu laika periodu. Bet, protams, ka tas ir, kas ir būtiski, ka bankām izvērtējot šo kredītu piešķiršanu, ir jāņem vērā, ka klientam ka viņš ir spējīgs tikt galā ar ievērojumu procentu likmi kāpumu. Es zinu, ka pirms kāda laika tika uzskatīts, ka procentu likmi kāpums par 2% procentu punktiem ir tas, kas būtu kā minimums jāņem vērā, protams, blakus pārējiem tātad aprēķiniem par to, cik cilvēkam paliek naudas iztikai pēc kredīta atmaksas, bet protams, ka pēdējo gadu procentu likmi dinamika ļoti spilgti pierādīja, ka ar šiem 2% var būt par maz, kas būtu jārēķina virs esošās mainīgās likmes.
Tā kā tas ir viens no tiem jautājumiem, par ko, protams, ka ir jādomā, bet ja mēs paskatāmies uz, teiksim, nu, cilvēku, kurš ņem kredītu uz 20 gadiem, vai, tad viņam, teiksim, tā rekomendācija vismaz Zviedrijā bija tāda, ka mainīgā likme viņam ir izdevīgāka. Un arī bankai, vismāk, ja banka gribētu piedāvāt fiksētu likmi, viņai jau kaut kā tie riski finansējumi piesaistīja uz 30 vai pat 20 gadiem kaut kā arī jāvada, vai ne? Un tas nozīmē, ka arī, varbūt arī dārgāk līdz ar to. Nu jā, jo tad tā cena jau veidojās, mēs atkarībā no tā, kādā veidā bankas finansē savu portfeli. Latvijā bankas pamatā finansē savu portfeli no noguldījumiem, Zviedrijā bankas finansē, tad principā liela daļa no savu portfeļu emitējot sektās obligācijas, covered bonds, un tas ir atkarīgs no katra šī finansēšanas modeļa, jo ja pati banka piesaista tātad naudu par nu, ja viņi piesaista attiecīgi naudu par fiksētu likmi, tad viņai, protams, kad ir jāsopo šī fiksētā likme pret mainīgo, ja klients vēlās mainīgo vai otrādāk, ja viņi pati piesaista par mainīgo likmi, un klients vēlās fiksētu likmi, tad viņai šie te līdzekļi, ko viņi pati ir iegūst finanšu tirgos, ir ar derivātu instrumentu vai manis pieminēto swap palīdzību, tātad jāsopo uz šo te fiksēto likmi, un tas, protams, ka kaut ko maksā. Palielina, jā, nāk klāt izmaksām. Paldies tev par šo skaidrojumu. Vēl pat geogrāfisko ekskursiju runājot, strādājot tuvai austrumi, Skandināvija, diezgan tādi varbūt liekas ne tikai geogrāfiski, bet tādā subjektīvā skatījumā emocionāli vai kulturāli dažādi, ar dažādām pieejām lietām. Vai tev ir kaut kāds novērojums par bankings tuvai austrumu reģionā un bankings Eiropā, vai tam ir kaut kāda īpaša atšķirība? Nu, izņemot varbūt daudz, kur ir kredīti pēc šarijā tiesībām, tas jau pats par sevi, vai ne, varētu būt. Bet kas ir tā atšķirība varbūt tavā ieskatā? Tuvējā austrumi ir ļoti liels valstu kopums, tā kā es varbūt varu runāt vairāk par tā sauktās līča kooperācijas organizācijas vai GCC valstīm un apvienotiem Arābu Emirātiem, kur tirgus labāk pazīstu, un varbūt salīdzināt viņu ar Skandināvijas un Ziemeļa Eiropas tirgu. Un var teikt, ka ir teiksim, pāris šeit, ir daudz kopīgas īpašības. Es domāju, šajās te GCC valstīs ir ļoti liela interese ievērot starptautiskos standartus, jo viņi vēlās piesaistīt starptautiskās investīcijas. Es domāju, ka viennozīmīgi, ka Dubajai un Abu Dhabi ir ambīcija kļūt par finanšu centru, bet tāda pat ambīcija droši vien, kad ir arī vēl citām valstīm, tā kā tādām kā Katāra un droši vien arī Saudarābijai. Viennozīmīgi, un līdz ar to tie starptautisko standartu ievērošana visās jomās, gan banku regulācijā, gan naudas atmazgāšanā ir priekšnoteikums, lai kura valsts varētu būvēt kaut kādu starptautisku pievilcīgu finanšu centru. Tā kā līdz ar to tas ir tas, kas ir kopīgais. Tas, kas ir varbūt jauns, ir tas, ka šajās valstīs ir tikai pēdējā laikā, var teikt, pāris gados ir palielinājusies interesi par patērētāju aizsardzību un visu šo te tātad, nu, regulējumu kopumu, kas mums Eiropā ir ļoti labi pazīstams, tā skaitā datu aizsardzību, tā skaitā patērētāju tiesībām, tā skaitā sūdzību izskatīšana, tā skaitā ombuda institūcijas. Šis viss bloks, kas saistās ar patērētāju tiesību, bambām, ir tur samērā jauns. Tā pašā laikā, kas vēl ir, protams, ka ir nu, piemināms, ir tas, ka tirgus ir ārkārtīgi dinamisks, tuvējos austrumos, īpaši GCC valstīs darbaspēka tirgus ir pilnībā deregulēts, tā kā var teikt, ka nu, viņš ir pilnībā brīvs, cilvēks var pieņemt un atlaist samērā vienkārši, un tirgus ir fleksibls, viņš ir gatavs piesaistīt, jebkurā brīdī to kompetenci no pasaules, kas ir nepieciešama, tā kā šis te process ir ļoti labi atstrādāts, līdz ar to arī ir interese uzņemties varbūt lielākus riskus, bet arī būt, var teikt, priekšgalā attiecībā uz tehnoloģisko attīstību. Teiksim, es zinu, ka visas lietas, par ko mēs šobrīd runājam šeit attiecībā uz tātad, finanšu sistēmas attīstību, attiecībā uz tātad, dažādiem norēķinu veidiem, attiecībā uz open banking, ir tikpat arī aktuāls tojos austrumos, tā kā es domāju, es negribētu pārspīlēt varbūt šeit kultūras atšķirības, kuras viennozīmīgi ir, bet kad attiecās uz, teiksim, nu, kopējo ambīciju līmeni, tad viņš ir visās GCC valstīs
ļoti augsts un kas mums priecē varbūt no Eiropas viedokļa ir tas, ka ir ļoti liela interese ievērot starptautiskos standartus un būt atbildīgiem starptautiskā tirgus dalībniekiem. Bet būtības banka tur un banka Eiropā, viņa nebūtu maz tik atšķirīga, ja darbinieks mums ir pārceltos no vienas bankas uz otru, viņš neredzētu neko fundamentāli atšķirīgu, varbūt lielāku ambīciju tikai iespējams. Nu jā, un ja viņas būtu tik atšķirīgas, tad nebūtu iespējams šīm bankām no GCC valstīm operēt veiksmīgi filiālas Eiropas Savienībā. Man tas man vēl pat interesanti bija aizdevums šajās valstīs izsniegt, taču pārsvarā bez procentiem, vai ne? Nē. Ja mēs paņemam, pieņemsim apvienos Arābu Emirātus kā piemēru, tad islāma finansu produkti ir aptuveni 1/4 daļa no kopējā tirgus, un 3/4 daļas ir tātad tradicionālie finanšu produkti, un ir bankas, kas tiešiem, tieši šarīgi atbilstošiem finanšu produktiem dibina atsevišķas bankas un finanšu iestādes, ir tādas, kam ir tātad faktiski nodaļas esošajās bankās, kā viena tā pati banka piedāvā gan tradicionālos finanšu produktus, gan arī attiecīgi. Tātad, visiem ir pieejami dažādi produkti. Jā, šarī likumdošanai atbilstošas finanšu produktus. Nav bijis tas gods nekad runāts ar kādu uzraudzības institūcijas pārstāvi, kas strādā Zviedrijā. Tas, man liekas, mums vienmēr tāda aizspriedumi, ko Zviedrija par mums domā. Es domāju par Baltijas tirgu kopumā. Kad strādāja Zviedrijas uzraugā, kas vispār bija, kā jūs raudzījāties, ka uzraugas Baltijas tirgu vispār, tas ir tā strateģiski svarīgs Zviedrijai, vai tas ir, nav, vai kaut kādi specifiski riski nāca no šī tirgus, kas bija tas varbūt tāds vienkāršot sakot iespējas par Baltijas tirgu vai redzējums, kāpēc Zviedru bankām ir svarīgi būt Baltijas tirgu? Nu, tad ir jāskatās jau atpakaļ pat varbūt vēl pirms 2008. Gada krīzes. Es domāju, ka pirms 2008. Gada krīzes Zviedrijas regulātora domāšanu balstījās uz to pieņēmumu, ka kamēr Baltija kopumā kā tirgus SEB bankas bilanse ir varbūt 12%, Svedbankas bilanse 15%, tie ir tirgi, kuros varbūt satricinājumi un izaugsmi ir bijis pārāk strauja, bet viņi nevar būtiski šo banku darbību ietekmēt. Un tā domāšana izrādījās katastrofāli nepareizi, jo problēmas Baltijas valstu tirgos liedza Svedbankai būtībā pieeja pie finanšu tirgiem par saprātīgām cenām, kā rezultātā Svedbanka bija spiesti iestāties valsts garantija programmā. Viņā iestājās arī SEB banka, bet viņi neizmantoja. Un līdz ar to tā pirmā mācība ir tāda, ka Baltija ir būtisks, tad tirgus, var teikt, mājas tirgus daļa, un par to ir jāizturās ļoti nopietni. Tā kā arī šie 12 vai 15% no kopējā, viņi varbūt izskatās tikai 15%, bet tā ir liela daļa. Tā kā, teiksim, tas, ko Zviedrijas finanšu institūcijas ir mācījušās, un ko arī Zviedrijas finanšu uzrauga un Centrāla banka ir mācījusies, ir tas, ka Baltijas tirgus ir būtisks tātad tirgus sastāvdaļa. Viņu šīs bankas ir definējušas arī kā vismaz divas kā mājas tirgu, un līdz ar to ir jābūt ārkārtīgi labai un ciešai sadarbībai starp uzraugiem, un arī jābūt ļoti labai iekšējai kontrolē bankās. Visas grupas līmenī, riski ir jāpārvalda grupas līmenī. Un var teikt, ka tad pirmais šāds, pamodināšanas zvans bija 2008. Gada, krīze, kad varēja redzēt, ka visi riski netiek atbilstoši pārvaldīti, tīpaši kredīta risks un tīpaši grupas līmenī. No tā tika izdarīts pareizās mācības un nodibināts, pieņemsim, uzraudzības koledžas, kurās, Baltijas valstu uzrauga kopā ar Skandināvijas un Zviedrijas uzraugiem spriež par risku līmeni visā banku grupā. Tā kā tas, kas ir būtiski, Latvijas bankas pārstāvi, kad viņi kopā uzraudzības koledžās diskutē par to, kāda ir finanšu veselība Svedbankai vai ESE bankai, tātad viņi to dara par banku grupu kopumā, ne tikai katrs par savu mazo lauciņu. Tas ir ļoti būtiski, ka visiem uzraugiem ir vienots viedoklis par šo banku risku profilu. Un viņi arī piedalās, tātad kopā var teikt, ir process, kādā viņi piedalās arī šo te banku risku izvērtēšanā, un tas ir, var teikt, uzraudzības kopīgs produkts. Kas attiecās uz otru lietu, tad, ja mēs runājam nevis par šiem tīri finansiāliem riskiem, bet par nefinanšu riskiem, tad tīpaši attiecībā uz cīņu un naudas atmazgāšanu, otrais tāds pamodināšanas zvans bija 2000, var teikt, 17. 18. Gads, kad parādījās Danske bankas, respektīvi skandālu
pēc šiem skandāliem parādījās diskusijas par to, kā pārējās Ziemeļvalstu bankas menedžē grupas līmenī atmazgāšanas riskus. Tad tika arī īpaši stiprināta dažādu mehānismu palīdzību, stiprināta gan uzraudzības sadarbība, lai redzētu, kā šie te naudas atmazgāšanas riski tiek pārvaldīti grupas līmenī, jo arī, diemžēl, ja ar finanšu riskiem pēc 2008. Gada krīzes un viņu var teikt, pārvaldīšanu un uzraudzību, var teikt, viss bija kārtībā, tad notikumi 2018. Gadā atklāja to, ka daudz vairāk ir darāms tieši naudas atmazgāšanas jomā. Jā, lai tev nav kāda filiāle vai meita sabiedrība kaut kur tālu, kura nodarbojas ar ko viņi pat vien vēlas, kurai nav grupas uzraudzības pieteikums vai politika. Tas bija arī Danske Banka lietas, ka tad nav par Zviedru, vai laikam par Dāniju vairāk mācība, ka pat ja tur ir laba peļņa, tad būtu jāpajautā, no kā viņi nāk un kāda ir risku pārvaldīšanas kultūra, vai viņi tiešām atbilst grupas noteikumiem. Nu jā, jo tas pats svarīgākais ir pavisam vienkārša atziņa, ka jā, banka ir izveidojusi, ja Zviedrijā bāzēta banka ir izveidojusi biznesu Latvijā, Lietuvā un Igaunijā, tad viņiem šis bizness ir jāpārvalda centralizēti. Tad ir jābūt centralizētā risku vadībā. Protams, kad ir vietējā vadība šajās valstīs un ir vietējās valdes un padomas un tā tālāk, bet risku vadība ir jābūt centralizētai. Banka nevar teikt, ka viņi īsti nezin, kas tie ir par riskiem Latvijai, jo tur ir atsevišķi meitas uzņēmums. Tā kā tas tas attiecās gan uz finanšu riskiem, gan arī uz nefinanšu riskiem, jo tagad, nu, tās visas lielākās bankas tos riskus ir izanalizējušas un ir uzrakstīti dažādi ārēju juristu reporti, un tanīs, piemēram, mēs varam redzēt, tas laikam bija par gadījumu Igaunijā, vienā no šīm bankām, kurā Igaunijas menedžments teica, jā, ka mēs zinām, ka šis klients ir potenciāli saistīts ar Krieviju un pastāv sankciju apiešanas risks, bet viņš ir ļoti pelnošs. Jā, tad peļņas un atbilstības kultūras proporcija vai attiecība. Un var gadīties, ka ja tad visi šie lēmumi attiecībā uz, nu, kas ir pareizais, var teikt, balans starp riskiem un peļņu, tiek pieņemta tikai tad, nu, bankas meitas uzņēmuma līmenī, tad var gadīties, ka šie peļņas apsvērumi dominē. Un tāpēc, lai tas nenotiktu, šāda veida lēmumiem ir jābūt pieņemtiem grupas līmenī, var jābūt ārkārtīgi spēcīgām un stingrām grupas vadlīnijām, kā šos riskus pārvaldīt. Un tā ir viena tā mācība, es domāju, ko Skandināvu bankas ir ļoti, ne tikai Skandināvu, bet arī daudz citas Eiropas bankas ir iemācījušās varbūt pēc šiem 2018. Gada notikumiem. Un es domāju, ka banku rīcība ir ļoti skaidri un caurspīdīgi izanalizēta, ir vairāk reporti, ko bankas pašas ir pasūtījušas un viņi ir, šie ziņojumi ir publicēti, tā kā katrs, kas grib iepazīties ar to, kas precīzi notika, kas netika darīts pareizi un kas ir izmainīts, var šos ziņojumus izlasīt. Bet, ja tu tā teiktu, Baltijas tirgus kopumā, viņš tā kā ir, nu, ja mēs skatāmies uz banku izmēriem un tā, viņš tā kā liels vai mazs, nu tā, es nezinu, kad cik akmiņu veido kaudzi tev pajautāju, vai ne? Bet, nu tā, ja mēs skatāmies, tas viņš tā kā ir pievilcīgs kopumā kaut kādām citu valstu bankām, viņš ir pārpildīts, nav aizpildīts. Ka, nu tā, ja tā skatītos, mēs tagad būtu, kad baņķieri Londonā dzertu angļu tēju un domātu, kas ir Baltija. Nu, Baltijas valstu tirgus, protams, kad ir mazs, un viņš, kā es jau minēju, tiek uzskatīts par mājas tirgu divām lielām Ziemeļvalstu grupām. Līdz ar to šajā tirgu ir nav vienkārši ienākt, jo ir diezgan liela tirgus koncentrācija. Tad, ja mēs paskatāmies uz četrām lielākajām bankām, es te nedaudz saliku kopā ciparus, tad faktiski, nu, Latvijā četras lielākās bankas kopā viņu tirgus daļa, nu, kaut vai pieņemsim, tikai paņemam kredītus, ir kaut kādi jau 84%, ja, no kopējiem banku kredītiem. Tā kā tirgus ir samērā koncentrēts. Protams, ka viņā šobrīd darbojās 14 bankas vai ir vieta jauniem tirgus dalībniekiem. Es domāju, ka viennozīmīgi ir vieta jauniem tirgus dalībniekiem, bet te ir jautājums par to, ar kādiem biznesa modeļiem šie jaunie tirgus dalībnieki nāk
Un galu galā šo jautājumu jau neizlemi, kā lai saka, centrālās bankas vai šo jautājumu neizlemi finanšu nozares asociācija. To jautājumu izlemi, teiksim, brīvais tirgus. Biznes, kas reikta no izdevīguma. Jā. Jā, un ja mēs paskatāmies uz banku pelnītspējas rādītājiem, tad viņi objektīvi šobrīd ir augsti, bet mēs arī esam tajā cikla posmā, kad viņi ir augsti pilnīgi visur Eiropā. Un tas parasti ir signāls tam, ka tirgu ir vieta jauniem dalībniekiem, bet kā es jau teicu, tas nav jautājums, kas būtu jālēmj uzraugiem vai kas būtu jālēmj finanšu nozares asociācijām. Tas ir tirgus dalībnieku pašu lēmums. Vienai atslēgu ar pelnītspēju. Es neredu arī mēdījos Latvijā redzu tādu mītu. Bankas nopelnījušas tur 100 miljonus vai 50 miljonus vai 200 miljonus. Bet netiek vērtēts, ka varbūt viņam ir miljārdi kapitāls, ko viņš tur. Nu, tad, kas būtu pareizais veids, kā skaties uz pelnītspēju? Nevis varbūt absolūtos skaitļos, bet kas būtu, kā būtu uz to jāskatās saprātīgi. Un es turreiz arī paturpināšu to jautājumu daļu, kad man liekas bija Enrija, kas bija Eiropas centrālās uzraudzības mehānismu vadītājs, ka viņš gāja projām, viņa bija atvada interviju, viņš joprojām teica, ka bankas ir ar Eiropā kopumā nu, tā vēsturiski. Ne šobrīd varbūt tas sliktu pelnītspēju, ka kapitāla izmaksas ir lielākas bieži vien nekā atdeveno kapitālu. Nu, pirmkārt, ir jāsaka, ka bankas ir tāds pats biznes, kā jebkurš cits biznes. Ka bankas eksistē tāpēc, lai pelnītu naudu. Nu, kā arī jebkurš cits biznes. Otrakārt, ir jāsaka, tas, kā Andrei Enrija, ko jūs pieminējāt, bija pilnīgi taisnība, jo ilgstoši bija veidojās situācija, ka banku akciju cenas, un teiksim, lielākās bankas pasaulē visas ir kotētas biržā, un viņas ir caurspīdīgas organizācijas, kur finanses, kurš cilvēks var analizēt. Un tas, ko mēs varējām redzēt, bija ļoti vienkārši fenomens, ka banku tātad, akcijas grāmatvediskā vērtība, ko aprēķina, tātad, nu, ņemot vērā, cik viņiem ir aktīvi, cik viņiem ir pasīvi, var redzēt, kāda ir viens akcijas grāmatvediskā vērtība, bija augstāka nekā viens akcijas tirgus vērtība. Un kāpēc tas bija tā? Tas bija tāpēc, ka banku pelnītspēja bija pārāk zema. Tā kā līdz ar to, tad, lai tie cilvēki, kas investē šajās akcijās, viņi varētu dabūt to atdevi, ko viņi sagaidīja no šāda veida riska investīcijas, akcijas cenai bija jābūt zemākai par viņu grāmatvedības vērtību. Un savukārt, tad, varbūt izsakoties nedaudz smalkākā valodā, tad viņu kapitāla izmaksas tad nebija samērojamas ar tā atdevi, ko kapitāls spēja ģenerēt, tad tā atdeva bija šīm bankām mazāka nekā kapitāla izmaksas. Vai angliski runāt, cost of equity bija mazāka par return on equity. Šāda situācija šobrīd vismaz tiksim, Latvijas bankām vairs nav. Viņu pelnītspēja, ja mēs paskatāmies uz tiem rādītājiem, ir ap return on equity ir ap 20%, tas ir var teikt augstāk nekā vidējā, ja mēs paskatāmies. Vidējā teiksim, Eiropā bankām, laikam citām nozarēm return on equity bieži vien pat ir krietni lielāks, vai ne? Nu, jā, tā, viņa var atšķirties, bet objektīvi jāsaka, bet mēs esam arī tanī ciklā, kurām visām bankām tieši šobrīd ir lielāka atdeve uz pašu kapitālu. Un Eiropā vidējais cipars, ja es nemaldos, otrā ceturkšņa beigās bija 11%, tā kā var teikt, bet tas, protams, kad ir jāņem vērā to, ka mēs salīdzinām šeit, tas ir diezgan rupišs salīdzinājums, jo katrā valstī ir savs biznesa profils un riska līmenis, un principā tā stingri ņemot, nebūtu pareizi salīdzināt tikai vienu ciparu dažādām institūcijām, kurām var būt pilnīgi dažāds riska līmenis. Būtu jāsalīdzina āboli ar āboliem. Tas skaitā slikto kredita apjoms varbūt kādā Itālijas bankā ir 40%, bet Latvijas bankā ir 3%, piemēram. Nu, tā, ka tas... Līdz ar to jāstās vairāk rādīt. Jā, vai arī nevar vienkārši teikt, ka lūk, teiksim, tāpēc, ka šajā valstī ir vidējās kredīta likmes, teiksim, nu, x procenti, un mums ir x plus 2%, ir jāņem vērā no tā, kāds ir šis riska līmenis. Jo, protams, ka kredītu procentu lielums ir tieši atkarīgs no
vai vismaz viņam būtu jābūt tieši atkarīgi no riska lielumam. Tā kā, teiksim, var salīdzināt, teiksim, vienāda kredīta reitinga uzņēmumu valstī A un vienāda kredīta reitinga uzņēmumu valstī B. Tas būtu zinātniski, bet nevar vienkārši salīdzināt, teiksim, nu, vidējo temperatūru valstī A un vidējo temperatūru valstī B, nu, nosacīt, izsakoties, jo ir korektam salīdzinājumam ir jāsalīdzina uzņēmumi ar vienādu riska līmeni. Vēl kas, ja skatos arī uz statistiku Eiropā, vecajā Eiropā pārsvarā, tad ir paši Eiropas Banku federācijas atskaitēs, ka darbinieku skaits bankās, kas strādā, tā kā samazinās, arī banku skaits vairākās Eiropas valstīs, tā kā, nu, viņš tā kā ir uz leju, nevis uz augšu, tur jauno licenšu skaits ir ļoti neliels kopumā Eiropā. Tas, kas tā varētu, kāpēc tā varētu būt? Kas bankas varbūt viņas, nu, varbūt viņas pārāk senīla mehānismu šajās valstīs, viņi pat daudz arī objektīvi ir bijis. Nu, atgriezīsimies pie tā, ko mēs sākām sākotnēs. Domāju, vairāk šeit var teikt nu, šim procesam iemeslu. Pirmais ir tas, ka bankas pašas kā tādas, protams, ka ir vairākās valstīs ir nu, var teikt, šis sektors ir pārāk daudz banku. Un ja sektors nav pelnīt spējīgs, tad ir nepieciešama kaut kāda konsolidācija kaut kādā banku segmentā, un tas ir viens no izskaidrojumiem. Otrs ir tas, kad banka tāpat kā, nu, tiksim, ņemot vērā to, kā jau mēs pieminējām tās tendences, kas notiek, vieno tām ir digitalizācija, un līdz ar to ir pilnīgi loģiski, ka mērogam ir nozīme. Un, ka daudz labāk konkurētspējīgi, protams, ka ir cilvēki, kas var šīs, te, teiksim, IT izmaksas un visus risku menedžmenta izmaksas izdalīt uz lielāku klientu skaitu. Tā kā šeit ir otrs ļoti loģisks izskaidrojums, kāpēc samazinās tirgus dalībnieku skaits. Bet tā pašā laikā palielinās arī daudz jaunu tirgus dalībnieku skaits, kas ienāk iekšā kaut kādos specifiskos segmentos. Tur maksājumi jomā ir ārkārtīgi daudz. Mākoņu bankas. Jā, ir ārkārtīgi daudz inovācijas tieši tā, kas notiek. Tā kā tad var teikt, ka šis, te, teiksim, finanšu starpniecība tiek saskaldīta, var teikt, daudzos mazos segmentos, un nav tā, ka tirgū darbotos tikai tās augtās universālās bankas. Tirgū darbojās ir ārkārtīgi daudz spēcīgi nišas spēlētāji. Un runājot par pelnīt spēju, ir ārkārtīgi interesanti, piemēram, mēs paskatāmies uz karšu biznesu. Ja? Tad, tad, teiksim, tas ir ļoti interesants biznes. Tad, piemēram, nu, runājot par peļņas rādītājiem, es te paskatījos gada pārskatus, tātad vīzā un Mastercardam, nu tad pašlaik vīza karšu tīkla, nu, vīza uzņēmumam, kurš biržā kotēts ir atdeve no kapitāla 47% un Mastercardam viņi ir virs 100%. Jā, tas jā. Ir, jā, tad ši, es domāju, es kaut kādu mēģinu laiku arī sarīkot podcastu, lai mēģinātu paskaidrot šīs izmaksas, kas veidojas no karšu transakcijām, un man liekas, tur arī ļoti laba atbilde, ka šie uzņēmumi ir ļoti veiksmīgi atraduši sev nišu. Un tas arī varbūt izskaidro arī to, kāpēc ir tik daudz interesentu efektivizēt un uzlabot maksājumu tirgu. Maksājumu tirgu, kur jau minēja, man liekas, attiecībā uz centrālu banku digitālajām valūtām, vai ne? Un ļoti iespējams arī uz kaut kādām, varbūt arī Eiropas autonomajām maksājumu sistēmām. Jā, tā ir, tas ir autonomās maksājuma sistēmas, vai tad, nu, kā lai saka, nacionālie karšu tīkli ir lieta, ko daudzas valstis attīsta, tīpaši attīstības valstīs, tieši lai, nu, mazinātu šo te, nu, kā lai saka, atkarību no ārvalstu finanšu infrastruktūras, jo es domāju, ka tas risks ir tāds, ka, nu, vai var rasties kaut kāda tāda ģeopolitiskā situācija, ka viens ārvalstu uzņēmums atnāks un izslēgs gaismu. Piemēram, Trumps pateiks Visa vai Mastercard, kas ASV jurisdikcija atslēdziet Eiropai karšu maksājumus. Es nedomāju, ka es esmu liels globalizācijas aizstāvis, un es redzu no globalizācijas daudzas ārkārtīgi lielas ieguvumus, un es diezgan skeptiski skatos uz daudzām, nu, teiksim, daudziem formulējumiem, kas tagad pēdējā laikā ir parādījušos vairākos Eiropā publicētos reportos, tādos kā Leta reports un Mario Draghi reports, kurā teiksim, diezgan kritiski tiek vērtēts fakts, ka Eiropa finansē Amerikas uzņēmumus. Un es domāju, ka tas ir, tā uz to var skatīties, bet tajā pašā laikā, teiksim, ir daži objektīvi iemesli, kāpēc tas notiek. Un ja mēs sākam, ka Eiropas kapitāli ir jāpaliek Eiropā, tad mums ir jāpadomā līdz galam, ko tas nozīmē.
un jāpadomā, ko tas nozīmē arī mums un ko tas nozīmē, ja citi sāk skatīties uz to tādā pašā veidā. Amerikas kapitālam jāpaliek Amerikā un nu, es domāju, ka pie tā nosacījuma mums nebūtu strateģiski investori divām lielām bankām Latvijā, un ja mēs tā domātu. Tad, nu, no tā viedokļa, es domāju, ka tas tad, labklājības pieaugums, ko ir ģenerējusi nu, globalizācija, nav par mazu novērtējums. Un mums ir jādomā par to, kā šo sistēmu uzlabot un attīstīt, bet nekā viņu var teikt, nu, kā lai saka, nu, iet pretējā virzienā. Bet tagad pieskaroties tiem abiem reportiem un tēmām, kas izriet arī no Eiropas komisijas aģendas jau diezgan ilgu laiku, Eiropas neatkarība no ASV tiešu maksājumu jomā. Mums bija SEPA zona izveidota, Visa Mastercard tu pieminēji ļoti, ļoti vietā, un ir arī Eiropa arī jaunas arī pašu maksājumu institīvas, kas ir tā saucamais EPI un digitālais eiro, varbūt tev par digitālās eiro īpaši, man liekas, kas nu, ļoti grūti paskaidrot to iedzīvotājiem sākumā, ko tas praktiski man nozīmēs. Nu, digitālais eiro ir, var teikt, ļoti interesanta tēma. Jāsaka, ka visas centrālās bankas pasaulē šobrīd nodarbojās ar savas digitālās, ar savas valūtas, savas naudas digitālās versijas izveidi. Un nu, bija sākumā daudzi cilvēki, kuri teica, ka ha-ha-ha, centrālo banku digitālā valūta, tas ir izcinājums, kas meklē problēmu. Jā, mēs pats es tam nepiekrītu, un es zinu arī, ka Latvijas Bankas prezidents Mārtiņš Kazāks tam nepiekrītu, un mēs pilnībā piekrītu šajā gadījumā Mārtiņam Kazākam, ka tā ir lieta, kas Eiropā ir jāattīsta. Kāpēc? Nu, tā ir vienkārši jauna tehnoloģija, kas dod cilvēkiem iespēju norēķināties ar centrālās bankas naudu, kas ir viņu maciņos, tāpat kā ir maciņos mums, teiksim, fiziskie eiro, tāpat mums būs mūsu maciņos, mūsu digitālajos maciņos mums būs digitālie eiro. Un, protams, ka, teiksim, ka to attīstot rodās ārkārtīgi daudz jautājumu, rodās konceptuāli jautājumi, ar ko mans digitālais eiro atšķirās no mana, respektīvi, parastā eiro manā internetbankā, kuram tāpat, teiksim, līdz kaut kādam slieksnim garantē noguldījumu garantiju fonds, teiksim. Bet, protams, ka noguldījuma garantija fonda izmaksas arī nenotiek tādī pašā stundā vai dienā, varbūt pat nedēļā. Tā kā šeit atšķirība ir. Otrs ir tas, ka šādu te funkcionalitāti droši vien piedāvās visas centrālās bankas, un varbūt, ka dažas centrālās bankas piedāvās par šādu funkcionalitāti iespējams arī nerezidentiem. Tā kā šeit jau ir jautājums par to, kā nodrošināt, nu, teiksim, vēl var teikt, mūsu maksājumu valūtas, naudas suverenitāte mūsu teritorijai. Un es domāju, tas jautājums nav triviāls, un ar suverenitāti mēs nedomājam to, ka nav iespējams veikt cilvēkiem norēķinas nu, citās valūtās, ja viņi to vēlās, bet es domāju, mēs domājam to, ka pamatā tomēr cilvēkiem Eiropā, Eiropas Savienībā, Eirozonā būtu jānorēķinās eiro, un līdz ar to, protams, ka centrāla banka ir jāizdara viss, lai šī funkcionalitāte pastāvētu, ir tīpaši apstākļos, ka šādas funkcionalitāte pastāvēs arī visur citur, un ka varbūt, ka visur citur radīsies arī idejas par to, ka viņu valūtas, nu, var teikt, spēka nodrošināšanai ir nepieciešams arī veicināt šo citu valūtu apriti nu, visā pasaulē. Līdz ar to es domāju, ka tas, ko Eiropas Centrāla Banka šobrīd dara, ļoti aktīvi strādājot un ļoti caurspīdīgā veidā informējot sabiedrību par digitālā eiro ieviešanu un tā gaitu, tas ir ļoti pareizi, ļoti labi un ļoti atbalstām. Jā, mēs arī esam diezgan liels fans šiem projektam jau kādu ilgāku laiku. Nu, būtībā sanāk jau tā vienkāršot teiktu tādam vienkāršajam skatītājam esošo digitālo eiro emitē Komercbanka. Izsniedzot, nu, tā grāmatiski izsniedzot kredītus. Šeit sanāk, ka digitālo eiro radītu tāpat kā centrālā banka drukā naudas. Tas būtu tā, ka drukā tās naudas digitālais analogs pēc būtības. Jā, un tas būtu tas analogs, kurš vienmēr ir pieejams, kurš ir pieejams un arī... Un atkarīgs no bankas, vai jā, ir vai nav, ja kurš tā ir pieejams arī offline, tad kad nav pieejams internets, arī būs pieejams digitālais eiro maksājuma veikšanai kaut kādā noteiktā apjomā. Un arī mazāk kontrola kaut kādā mērā līdz mazām summām, ka tas offline maksājums nav tā, ka vienmēr kaut kur atzīmējās. Tā ka, jo tu saka, daudz saka, es maksāju skaidrā naudā, lai man kāds neizsakot. Nu, der cilvēkiem ir fobija, ka viņi izsako, viņiem liekas, ka banka viņiem sako visu līdzi. Tad šis arī būs laikam veids, kā būt nu, līdz mazajiem retail mazajiem maksājumiem būt varbūt bez online un atskaitīšanās. Jā, un tas ir atkarīgs no tā konkrētā dizaina, kuru katra valsts ir tas ir tikai vien, tas ir, es gribu teikt tā, ka ja kāds grib ieviest digitālo eiro, tad ir principā
ja es nemaldos, ir, teiksim, nu, ir jāatbild uz aptuveni 30 būtiskiem tādiem, nu, var teikt, politikas jautājumiem. Kā mēs to gribam darīt? Jo tehnoloģiski izdarīt var visādi. Var tehnoloģiski izdarīt tā, ka valsts visu kontrolē katru maksājumu, var izdarīt tā, ka valsts nekontrolē nevienu maksājumu. Var izdarīt tā, ka digitālais eiro nav programmējams, tā kā dažas kriptovalūtas, un var izdarīt tā, ka, teiksim, ka viņš ir un digitālais eiro nebūs programmējams, bet var izdarīt arī tā, ka centrāla banka digitālo valūtu ir programmējama, piemēram, ar viņu var nopirkt pampers, bet nevar nopirkt alkoholu. Ne? Jā, tas ir tā liela diskusija, vai tev vērt šī pabalstiem programējumā no, nauda. No tehnoloģiski izdarīt var kā vajag, tā kā, bet tas ir jautājums par to, kā katra valsts, kādas izvēles viņi izdara. Jā, un šajā kontekstā, Visa Mastercard kontekstā bija šī EPI-institīva, jo Eiropas European Payment Instrument, ka faktiski, lai arī tirgotājiem samazinātu izmaksas, viņi varētu tā kā varbūt Eiropā kaut ko alternatīvi ieviest. Tas varētu būt diezgan, man liekas, izaicinošs projekts ieviest. Paralēli Visa Mastercard vēl vienu maksājumu sistēmu. Gan... Tas ir izdarāms, un tas nav arī tehnoloģiski sarežģīti. Tas ir diezgan standartveida produkts, kur piedāvā vairāki tehnoloģiju uzņēmumu. Tā kā es nedomāju, ka tas būtu sarežģīti. Tas ir jautājums par to, vai to vajag, bet es neredzētu tur, nu, teiksim, būtiskas, nu, tas ir sarežģīts un liels projekts, bet viņš principā ir izdarāms, un tas nav nekas tāds, ko... Un daudzas valstis to arī šobrīd dara. Man tad vēl jau virzoties noslēgumu, saļumā tā divi lieli bloki, ja tā var viņus jau nosaukt, ir diezgan pretēji savos jautājumu būtībā, ir jau pieminētais Draghi reports, un tas iepriekš, vēl iepriekš, es aizmaršu, nosaukumu reports, kas bija arī Francijas šit, jā. Ah, nē, tas ir, nē, ir jūs droši domājat, Francijas centrālās bankas bijušā vadītāja no I reportu, jā. Jā, jā tieši tā, precīzi, paldies. Kapitāla tirgus savienība. Mums kaut kā nesenāk Eiropā viņu nekā pabeigt. Tāpat ir tāpat vērts pirošanai, projām pieteikami sarežģīt, it kā, saka, pat mazām valstīm grūti piemērojumi arī bankām, varbūt neļoti. Kas tev liekas tāds, kas kapitāla tirgus savienība? Nu, varbūt, sāksim no tā, kāpēc viņi ir vajadzīgi. Jā. Un es domāju, ka tas ir... Eiropas gadījumā pavisam vienkārši kapitāla tirgus savienība ir vajadzīga tāpēc, lai mazinātu jaunu finansējumu piesaistīšanas atkarību tikai no bankām. Mums ir izveidot banku centrisku sistēmu ar samērā vāju kapitāla tirgu, Latvijā ar izcilu vāju kapitāla tirgu. Tas, es domāju, ir jāmaina. Tāpēc arī man personīgi liels prieks par tām visām iniciatīvām, ko veic Latvijas banka šajā jomā, un tas ir jāturpina. Un kas attiecās uz Eiropu, tad šī problēma pastāv, ka tātad, nu, mums, es kaut vai pieminēšu pāris faktus, nu, ir zināms, kad Eiropā ir joprojām ir kapitāla tirgus infrastruktūras, nu, tātad diezgan liela sadrumstalotība, ir ļoti daudz biržu. Kā pārskaitīt, kā nopirkt no vienas otrā, vai ne pēc būtības? Un ir daudz starpnieki. Protams, kad ir cilvēki arī jautā, vai mums Eiropā ir nu, kā lai saka, tāds finanšu instruments kā True Reserve Asset, kas ir paties nu, riska brīvs aktīvs, kā ir amerikāņu tātad valsts vērtspapīri. Mums, protams, ka ir vācu vērtspapīri, mums ir franču vērtspapīri, un mums ir itāļu vērtspapīri, bet vai mums arī ir Eiropas tagad komisijas emitētie vērtspapīri COVID krīzes rezultātā, bet vai mums ir viens šāds aktīvs? Tas ir jautājums plašāks par kaut kādu kopēju eirozonas valstu aizņēmumu instrumentu, bet tam, protams, ka ir apakšā dziļāka problēma par fiskālo solidaritāti. Bet kopumā tātad kapitāla tirgus, nu tā šī te vienotais kapitāla tirgus iniciatīva ir radīta tāpēc, lai diversificētu uzņēmumu finansējumu avotus, lai radītu pieeju, lai radītu lielāku iespēju uzņēmumiem Eiropā piesaistīt visa veida kapitāla, tai runa par visu sākot no eņģeļu investīcijām, beidzot ar riska kapitālu, beidzot ar investīciju fondiem. Un tā īsā atklāsme, protams, ka ir tāda, ka ir vajadzīgs darīt daudz vairāk. Daudz, kas ir izdarīts. Jāsaka, ārkārtīgi daudz, kas ir izdarīts likumdošanas jomā,
ir vairākas tātad direktīvas pieņemtas un mainītas, kas attiecās uz vienotiem nosacījumiem, tātad vērtspapīra iekļaušanai biržas sarakstos un informācijas atklāšanā, bet mēs esam nonākuši tagad līdz tādiem vairākiem struktūrāli grūtiem jautājumiem, kā jautājumiem par nodokļu harmonizāciju, kam jau kuri suverenitātes elementi parādās. Tieši mēs esam nonākuši pie, teiksim, maksātnespējas procesa harmonizācijas, un tie jau ir tādi objektīvi smagi jautājumi, kuros kaut ko var darīt, bet tam ir nepieciešams, nu, teiksim, tur vairs nav iespējams mikroskopiskas izmaiņas veikt. Es paskatījos, kā vēsturiski attīstījās tas kapitāla, teiksim, vienotais kapitāla tirgus iniciatīva, tad viņi sastāvēja tur no kaut kādiem tur 30 punktiem, un viņi bija ārkārtīgi dažādi, teiksim, nu, visa veida, pat dažkārt bija likās tas tāds kokteils, kur ir saliktas daudzas tādas, daudzi punkti ar nelielu ietekmi. Bet skaidrs droši vien, ka tā, nu, tā būtiskais jautājums ir tas, ja Eiropa tiešām patiesi vēlās būt konkurētspējīga ar Ameriku attiecībā uz savu kapitāla tirgus efektivitāti, tad noteikti ir jādomā par lietām, par kurām nav patīkami domāt. Politiski nav patīkami domāt. Un kā jūs jau minēja, nodokļu harmonizācija, tad potenciāli kopīgas parāda saistība emisija, kas nozīmē arī, protams, ka lielāku savstarpēju finanšu solidaritāti. Un tam ir ārkārtīgi, tie visi jautājumi ir politiski, un viņi ir grūti diskutējami, bet bez tiem ir ļoti grūti iedomāties, ka mēs panāksim kaut kādu tādu būtisku izmaiņu. Mēs esam mēģinājuši to lietu darīt pēdējos 10 gadus, pat vairāk, ja paskatos visu šo projektu vēsturi, bet viņš lielā mērā ir sastāvējis no daudzām vajadzīgām, ļoti, ļoti noderīgām lietām, bet var teikt lietām, kuru tā ietekme nav bijusi tik liela uz nepieciešamo rezultātu. Jā, un tas arī, man liekas, es atceros, ir no divas diskusijas, kas bija ar Latvijas bankām. Viena, piemēram, ja veidot kaut kādu vai akciju IPO, lai tu savas akcijas pārdot no Rīgas biržas uz Londonu, vēl kaut kur, tas nav nekāds vieglais pasākums, tā fragmentācija ir kritiska, tu nevar pat normāli. Tā kā investors nevar nopirkt bieži vien kaut kur šeit emitētas akcijas tik vienkārši veidot, jo mēs tā kā esam drusku malā, tā infrastruktūra nav tik attīstīta. Tik savienojam kā maksājumiem vai neko, to var viegli pārskaitīt, tad kapitāla tirgus jomā tas nemaz nav tik vēl attīstīts. Un otrais, man šeit, kas mums bija arī viena tā diskusija par kapitāla tirgu, ka līdzīga sabiedrība, kas vēlas vērtspapīrot savu kredītu portfeli vai teiksim banka, kurai līdzīga portfelis, lai iegūtu kapitāla atvieglojumus uz to, un arī papildu finansējumu. Un ja tu paskaties to regulējumu, kāds ir vērtspapīrošs, tam viņš ir ārkārtīgi prasa ļoti homogēnu portfeli, ļoti salīdzinoši lielu. Viņš varbūt veidojas Polijai, varbūt Vācijai, Latvijai īsti tas regulējums tā kā nestrādā. Un tas arī tā kā, nu, tā kā praktiskas ikdienas problēmas. Tā ir arī atkarīgs no, teiksim, jo tie finansējuma modeļi jau varbūt ārkārtīgi dažādi. Vērtspapīrošana ir viens no veidiem, kādā piesaistīt finansējumu, bet tikpat labi eksistē arī paralēli iespēja paņemt bankas aizņēmumu, kam, protams, ir vajadzīga ķīla. Tāpat, teiksim, attīstās arī daudzi jauni, kā mēs minējam, jauni biznesa modeļi, piemēram, crowdfundings. Ļoti, ļoti interesants. Protams, ka te nav runa, te ir jautājums par to, cik daudz šādā veidā var piesaistīt finansējumu, bet man ir zinām, vairāk Latvijas uzņēmumi, kuri to ļoti veiksmīgi izdarījuši. Tā kā es arī esmu investors vairākos jaunu uzņēmumos Latvijā, tad viens no viņiem nesen izmantoja šāds crowdfunding iespējas. Un tas ir biznesa modelis, kas tieši maziem uzņēmumiem šobrīd ļoti labi strādā pie nosacījumiem, ka uzņēmums ir caurspīdīgs, ar labu produktu, labu ideju, pietiekami garu tad uzņēmumu vēsturi, kur var parādīt, kā viņš ir attīstījies, ar skaidru biznesa plānu. Bet protams, ka teiksim, te neiet runa par pagaidām vēl par milzīgiem apjomiem, bet tas tikai kā viens piemērs, kad eksistē jauns inovatīvs biznesa modelis finansēs, kas lietas dara citādi, nekā tas ir darīts līdz šim. Mums arī ir tieši būs podkāsts oktobrī vai novembrī par ieguldījumu brokeru sabiedrību, kas arī piedāvā platformas, kurā var uzņēmumi emitēt savus vērtspapīrus nevis biržā, bet caur, piemēram, tāda veida platformām crowdfunding vai līdzvērtīgām, kur var piesaistīt finansēt, tas tiešām ir lētāk un maziem uzņēmumiem, mazām summām tieši ļoti izdevīgi. Noslēgumā vēl viens ļoti, es nezinu, tā ļoti būtu plašs tēma, bet varat mēģināt viņu kaut kā ļoti, ļoti mēģināt fokusēt par finanšu iekļautību un atstumšanu. Kas aizvien vairāk paredzēt, mēs jau tur sākumā minēju, jo digitālāki paliek risinājumi, jo kaut kādi cilvēki paliek ārpusē, ko mēs, finanšu iekļautība un atstumtība, atstumšana, kā
ar progresu neatstumt klientus, kuri varbūt nespēja tik ātri paskriet, ja tā var teikt. Es domāju, ka tas ir plašāks jautājums, kas ir jāskata kontekstā ar to, ko nozīmē bankas licence. Jo, protams, ka bankas licence nav daļa no cilvēku tiesībām. Bankas licence nāk kopā ar kaut kādiem noteiktiem nosacījumiem. Un tie noteikti nosacījumi ir politiski noteikti. Un var gadīties, ka bankām ir jāpilda kaut kāda sociālā funkcija kaut kādā mērā. Tā tas vienkārši ir. Teiksim, ja to var pamatot ar to, ka neviens cits to nevar izdarīt labāk. Jo, protams, ka bankām nav jādara lietas, ko var izdarīt valsts. Teiksim, naudas atmazgāšana ir labs piemērs tam, ka valsts nevar cīnīties ar naudas atmazgāšanu bez banku līdzdalības, jo bankas ir tās, kas labāk zina savus klientus. Nekad, teiksim, finanšu izlūkošanas dienests, teiksim, vai valsts ieņēmuma dienests nezinās savu klientus tik labi, kā to zinās bankas. Un līdz ar to ir nepieciešama šī publiskā un privātā sektora sadarbība, teiksim, kas attiecās uz finanšu iekļaušanu un dažādām teiksim, grupām iedzīvotājiem, kuri ir mazāk aizsargāti. Jā, es domāju, ka tas ir ļoti, ļoti aktuāls jautājums par to, kādā mērā finanšu sektoram ir jāiesaistās un kā tam ir, nu, principā par to, kā tam ir jānotiek. Jo skaidrs, ka sabiedrībā ir maznodrošinātas grupas, kuriem arī ir vajadzīga pieeja pie finanšu pakalpojumiem. Vai ne? Un tad tas ir jautājums par to, kur ir jābūt labam dialogam starp banku sektoru, starp finanšu sektoru un starp valsti, kā šo te funkciju vislabāk, visefektīvāk risināt, teiksim. Tam nevajadzētu būt katrā ziņā monologam. Man liels prieks, ka Latvijas Banka par šiem jautājumiem ir daudz domājusi. Es zinu, ka nevienmēr Finanšu nozares asociācijas viedoklis ir sakrīts ar Latvijas Bankas viedokli, un tas ir pilnīgi normāli. Bet skaidrs arī ir tas, ka finanšu sektoram ir noteikti loma, lai nodrošinātu to, ka ir arī mehānismi, kādā veciem cilvēkiem ir pieejami finanšu pakalpojumi. Jo ir cilvēki, kuri varbūt, teiksim, nu nav, kuriem nav digitālā prasme un kurus nevar par to vainot. Vai arī personas ar invaliditāti vai kādiem citiem traucējumiem. Jā, tieši tā. Un katram no mums var gadīties kādā dzīves posmā insults. Un ko darīt tad, teiksim, ja mums ir vajadzīgi finanšu pakalpojumi. Tā kā tās lietas, es domāju, ir absolūti svarīgas par to domāt un atrast risinājumus, jo mēs dzīvojam vienā sabiedrībā. Un es domāju, ka... Kad ir svarīgi, teiksim, ja mēs paskatāmies publisko retoriku, tad kādreiz rodās iespējas, ka bankas tiek demonizētas. Un es domāju, ka tas nevienam nav vajadzīgs, kad bankas ir tāda paša sabiedrības dalībnieka, kā visi pārējie ar savu vēlmi pelnīt, bet arī ar savu atbildību. Un tā pilnīgi noteikti ir diskusija, kas ir jāveic par šo te, nu, kā lai saka, iekļaušanu. Iekļaušana, ja nozīme, ir arī plašākā nozīme, arī par finanšu pratību. Teiksim, es domāju, ka mums visiem būtu ārkārtīgi izdevīgi, ja cilvēki saprastu, kā pasargāt sevi no dažādām veidu digitālās krāpniecības, teiksim, kā labāk likt lietā slinko naudu, piemēram. Kas ir šī digitālā higiēna, jā, teiksim, kā ieguldīt, jo cilvēki, nu, kas iegulda neatbilstoši, nu, teiksim, kas izvēlas jau neatbilstošu riska līmeni, jau faktiski, teiksim, galā, nu, teiksim, saņēmis mazākas pensijas un būs lielāks sloks pārējai sabiedrībai. Tā kā, nu, tas nav tikai viņu risks, vai tas ir visu mūsu atbildību. Tas nav vairāk tikai, nu, protams, ka ja viņi ir gatavi uzņemties sekas tam, tad tas ir labi, bet tā kā to, ko es gribu teikt, ka digitālā pratība arī ir, tas teiksim, šī jautājums par finanšu iekļautību ir jāskata plašākā kontekstā ar digitālo cilvēku digitālo pratību. Nu, faktiski viņš ir neatņemama lieta, kas ies un finanšu izglītību kā tādu, jā. Un pats pēdējais jautājums, kas sasaucās ar pašu sākumu, ko es pašā sākumā teicu, kas varbūt ir tāds tavs personīgais mērķis atgriežoties darbā Latvijā, kas ir ļoti, ļoti apsveicami, kā finanšu nozares asociācijas vadītājiem? Kas varbūt ir tie tavajā personīgie mērķi? Nu, var teikt, ka galvenais mērķis ir uzturēt labu, veselīgu dialogu starp finanšu nozari un politikas veidotājiem. Latvijā, Latvijas Banku, Saeimu, valdību, Eiropā, Eiropas Banku iestādi, Eiropas Centrālo Banku,
parādīt, ka Latvijas finanšu sektors ir ieinteresēts piedalīties sektoram svarīgu noteikumu izstrādē gan nacionāli, gan arī Eiropas līmenī, kurā tiek pieņemti vidēji 80% no visiem finanšu tirgus saistītiem noteikumiem. Varbūt Latvijas gadījumā tas cipars ir nedaudz citāds, bet tāds viņš vidēji Eiropā ir. Tā kā nu, uzturēt šo te labo dialogu, varbūt likt arī lietā manas akadēmiskās prasmes, stiprināt analīzi, finanšu tirgus analīzi, lai diskusijas kļūtu mazāk emocionālas un vairāk faktos bāzētas, vairāk skaitļos bāzētas. Un nu, protams, ka arī ļoti svarīgi kopā ar tevi un visiem pārējiem finanšu nozares asociācijas darbiniekiem izveidot un veiksmīgu, spēcīgu, nevalstisku organizāciju, kas ir jauka darba vieta un kas profesionāli pārstāv finanšu sektora intereses. Paldies tev par sarunu šodien. Mums finanšu dialogā bija Uldis Cerps, jaunais finanšu nozares asociācijas valdes priekšsēdētājs. Ar jums, kā parasti, bija kopā ar Edgars Pastors asociācijas padomnieks Kobalt Latvija advokāts un paldies biznesa centram Verdi un Borglam par talpām un uz tikšanos kādā no nākamajām epizodēm. Paldies! Paldies!